Šis ir īstenībā ļoti svarīgs brīdis visiem absolventiem mobilizēties un dot skolai atpakaļ. Man liekas, ir paiet kaut kāds laiks un tikai tad tu sāc spēt novērtēt, ko tā skola īstenībā devusi tev. Un tā kā tu novērtē to, tad parodās tā vēle un dot arī atpakaļ. Un šis ir, man liekas, viens no tādiem skaistākajiem veidiem, kā to dot. Nu, respektīvi, nav noslēpums, ka tagad, kad tā maksa ir augstāka un vispār ir maksa, salīdzinot ar iepriekš, kad bija cik tie absolvējušie gadi, kad bija viņi privileģēti, jo viņiem nebija jāmaksā nekas un dabūja to izglītību. Tad tagad ir super iespēja viņus atbalstīt un ir daudz tiešām tie, kuriem varbūt ir tas talants un ir tas tas drives, bet viņiem varbūt nav tās finanšu iespējas. Šis ir īstais laiks, kad tieši to arī darīt un atbalstīt, jo to, ko neviens, es domāju, no absolventiem negribētu, lai tā studijas kļūst par tādām pieejamām tikai tiem privileģētiem, kuri to var atļauties. Lai viņi paliek iespēja tiem, kas ir spējīgi pierādīt sevi un tālāk jau paši kļūt tie, kuri atbalsta tālāk. Tā kā es aicinātu visus absolventus atsaukties un atbalstīt jaunos.